Labdien! Šodien apskatīsim elementārās darbības darbā ar OpenOffice.org Calc. Tātad programmatūra ir izkārtot līdzīgi kā jebkura cita programmatūra un sastāv no izvēļņu joslas, kurā ir vairākas izvēles. Tai skaitā tipiskās File, Edit, View, Window un Help, kuras ir līdzīgas gandrīz jebkurā programmā un arī vairākām rīka joslām, konkrēti šajā gadījumā divas rīka josla, standarta rīka josla un papildus rīku josla. Programmatūrā ir arī redzama tabula, kura ir sadalīta vairākās kolonnās un katrai kolonnai ir savs burtiņš, savs nosaukums A, B, C, D, E un tā tālāk. Un ir vairākas rindiņas un katrai rindiņai ir savs cipars. 1, 2, 3, 4 un tā tālāk. Darba lapai ir savs nosaukums, šīt 1 un ir iespēja pārslēgties arī uz citām darba lapām, šīt 2, šīt 3. Ja ir vajadzība, tad darba lapām var mainīt nosaukumu. To arī šajā brīdī izdarīsim. Nomainīsim darba lapai šīt 1 nosaukumu, rename sheet, lai izsaukt šo izvēlnīti ir jāklikšķina pelas labais taustiņš uz uzraksta sheet 1 un jāizvēlas rename sheet. Pēc tam var ievadīt jaunu nosaukumu. Es nosaukšu šo darba lapu pirmā lapa un nospiežu OK. Kad tas ir izdarīts, nomainās nosaukums sheet 1 uz pirmā lapa. Lai veiktu jebkādas darbības, mums ir jāieklikšķina kādā no šūnām, kurā mēs vēlamies rakstīt. Katrai šūnai ir sava adrese un līdz ar to arī savs nosaukums. Šajā brīdī es esmu D1 šūnā, izklāju lapu lietotnē redzams ar ziliem lauciņiem iezīmētais šūnas iezīmētā adresīte, kā arī augšējā kreisajā stūrī parādās nosaukums konkrētai šūnai. Ir divi iespējamie varianti, kā pārvietoties uz šūnām. Vai nu ar peles klikšķi un ritjoslu palīdzību mēs varam aizbraukt uz to šūnu, uz kuru vēlamies, jeb otrs variants, ierakstīt šeit konkrētās adreses, konkrēto adresi un nospiest Enter taustiņu. Rezultātā mēs aiziesim uz to šūnu, uz kuru vēlamies. Varam šīs pašas lietas arī veikt ar taustiņu palīdzību no klaviatūras, jeb tastatūras un vienkārši klikšķinot ar bultiņām uz augšu uz leju vai arī izvēloties page up, page down, pa labi, pa kreisi, mēs varam pārvietoties pa šo izklāja lapas vienu lapu. Ja mēs vēlamies nokļūt pašās beigās izklāja lapai, tādā gadījumā nospiežot un turot nospiestu kontrolu taustiņu un klikšķinot pa labi vai pa kreisi, šajā gadījumā tiek noklikšķināts pa labi, mēs pārvietojamies uz pašu pēdējo šūnu. Šī ir pati pēdējā šūna kolonnu, starp kolonnām, tās nosaukums ir A, M, J. Savukārt, ja es klikšķinu bultiņu uz leju, noturēt, es nospiestu kontrolu turot, tādā gadījumā es pārvietojos uz 65536. šūnu, kas ir pēdējā šūna šajā lapā. Tātad pati pēdējā šūna ir AMJ 65536. Tas nozīmē, ka šajā izklāja lapā ir ļoti daudz šūnas un ar tām pilnībā pietiks, lai varētu veikt elementārus aprēķinus. Tomēr lielām firmām, lieliem uzņēmumiem ar šādu šūnu skaitu dažreiz nepietiek, jo, pieņemsim, ja veikalā ir vairāk pa 65536 dažādiem produktiem, tādā gadījumā izmantot Exceli, jeb šajā gadījumā OpenOffice.org kalkulātoru, jau ir apgrūtinoši un tāpēc šādas programmas vairs neizmanto, ja ir ļoti liels
preču vai aprēķināmo vienību skaits. Ja mēs vēlamies strādāt uzreiz ar vairākiem šūnām, tad ir jāveido šūnu apgabals. Šūnu apgabalu mēs varam iezīmēt ļoti vienkārši, turot nospiestu peles kreiso taustiņu, velkam uz leju un velkam pa labi. Secība nav svarīga, var velkt arī pa labi un vilkt uz leju. Tādā gadījumā es esmu iezīmējis šūnu apgabalu, šeit viņš ir attēlots zilā krāsā D, E no 2 līdz 8, jeb šeit konkrēti no D2 līdz E8. Tieši to pašu mēs varam veikt arī ar roku, ierakstot šeit apgabalu. Piemēram, šajā brīdī es mēģināšu ierakstīt šūnu apgabalu no A1 līdz B10, nospiežu Enter. Iezīmējis apgabals no A1 līdz B10. Un šajā brīdī visas darbības, kuras es veikšu, tiks veikt šajā konkrētajā šūnu apgabalā. Un tātad, ko tad mēs varam veikt jebkurā šūnā? Pirmkārt, mēs varam vienkārši ierakstīt kādu nebūtu tekstu. Teksta rakstīšana mazliet atšķirsies no citām varbūt izklājlapu lietotnēm, jo ir automātiski ieslēgts pasvītrojums, un ja mēs rakstīsim nepareizi, tādā gadījumā dators mūs par to brīdinās. Šajā gadījumā jūs redzat, es esmu uzrakstījis vārdu un nospiežu Enter. Es ieteiktu vienmēr pēc uzrakstītiem vārdiem, skaitļiem, cipariem spiest Enter, jo tādā gadījumā jūs mazāk, būs mazāk iespēja kļūdīties, rakstot pēc tam formulas. Jūs redzat, ka janvārds ir pasvītrots ar sarkanu strīpiņu, tas nozīmē, ka šis vārds nav atpazīts. Datora pareizrakstība ir balstīta pagaidām uz tādu datu bāzi, kurā ir ierakstīti visi vārdi, un dators vienkārši pārbauda, vai konkrētais vārds ir šajā datu bāzē. Tātad vārds janvāris nav datu bāzē, jo, kā mēs labi zinām, janvāris ir jāraksta ar garumzīmi. Tāpēc arī tiek pasvītrots šis vārds. Ja ir šis vārds datu bāzē ierakstīts, vai arī dators piedāvās kādu citu varbūt vārdu, ir iespēja uz jebkuru šādu sarkanu pasvītrot vārdiņu uzklikšināt peles labo taustiņu, un tādā gadījumā no saraksta mēs varam izvēlēties iespējams piedāvāto pareizo variantu. Diemžēl jāatzīst, ka OpenOffice datu bāzē ar vārdiem varētu būt problēma. Jūs jau redzat arī šeit, ir Gunvaris, Javturis. Iespējams, ka ir tādi vārdi, kas datu bāzē ir pievienoti, bet viņi nav literāri pareizi. Tāpēc ir ļoti jāuzmanās ar pareizrakstības pārbaudi OpenOffice.org programmatūrā. Ja jūs uzrakstat jaunu vārdu, un šāds vārds datu bāzē nav, domāju, jūs zinat hokeja spēlētāju Masaļski. Lūk, es uzrakstu uzvārdu Masaļskis un dators pasvītro to kā nepareizi. Bet ja jūsu uzvārds ir, piemēram, Masaļskis, tādā gadījumā jums šis te uzvārds varētu būt pievienojams datu bāzē, lai turpmāk šo te vārdu dators vairs nepasvītrotu programmatūrā netikt izcelts kā nepareizs. Tādā gadījumā jums ir jārīkojas šādi add, un jūs varat izvēlēties uz jebkuru vārdnīcu vai pat izveidot jaunu, var vienkārši izvēlēties pirmo vārdnīcu, kas šeit ir pieejama un pievienot šai te vārdnīcai. Varat tikpat labi to darīt arī kādā jebkurā citā vārdnīcā. Turpmāk šim te vārdam vairs nevajadzētu pasvītroties, ja notiek šāds gadījums, ka uzreiz nepazūd, iespējams problēma ir tāda, ka jums ir jāaizver programmu un jāattais pa jaunam vaļā, vai arī jāizveido pašiem sava vārdnīca, kurai jūs arī varat turpmāk pievienot šos vārdus. Es pat ieteiktu izveidot pašiem savu jaunu vārdnīcu un visus jaunizveidotos vārdus pievienot tieši jaunizveidotajā vārdnīcā. Lai izveidot savu vārdnīcu, ir jāiet uz sadaļu Language Settings
Un jāatrod writing gates, un sadaļā user definite dictionaries mēs varam izveidot pašu savu vārnīcu. Tas būtu vēlamāk, jo tādā gadījumā visi jūsu izveidotie vārdi saglabāsies tieši vienā vārnīcā un pārējot no vienas versijas uz kādu citu versiju programmatūrai, jums ir iespēja šo te vārnīcu pēc tam pieinstalēt klāt. Un tas atradīsies vienu vietu. Lai to izdarītu, jāklikšķina pogāņu un jāieraksta jauns vārnīcas nosaukums. Es ierakstīšu nosaukumu mana vārnīca bez garumzīmēm, mīkstinājuma zīmēm, jo dažādās platformās var būt problēma ar vārnīcu pārnešanu no vienas uz otru. Datoru konfigurāciju un atkarībā no Windows šeit varētu būt pēc tam problēmas. Ja vēlaties norādīt konkrētu valodu, kurā jūs, no kuras jūs saglabāsiet šajā vārnīcā un kad jūs viņu izmantosiet, varat izvēlēties. Es šajā gadījumā atstāšu sadaļu all, tādā gadījumā būs iespēja no jebkuras valodas, ar jebkuru valodu rakstot un izmantot šo te vārnīcu. Nu, un pēc tam es aķiksēšu šo jauno vārnīcu, lai es viņu varētu izmantot. Nospiežu OK, atgriežos atpakaļ savā savā darba lapā un mēģināšu pievienot pie mana vārnīca dik. Jūs redzat šajā gadījumā vārds Masaļskis pazūd, vārda Masaļskis pazūd pasvītrojums un vārds ir saglabāts manā konkrētajā izveidotā vārnīcā. Izlabošu arī vārdu janvāris. Un, kā jau iepriekš teicu, jūs šo pareizrakstības pārbaudītāju varat izmantot, bet ir jāņem vērā to, ka var gadīties citas literāras problēmas, izmantojot vārnīcu, varbūt vārdu nesaderība ar reālajiem latviešu valodas likumiem. Ja mēs vēlamies rakstīt skaitļus, tad arī tas ir iespējams. Lūk, ieklikšķinu A3 šūnā un vienkārši rakstu 1,3. Es šeit izmantoju klaviatūras mazo klaviatūras daļu, tieši ciparu klaviatūru, un arī tur iesaku izmantot punktu. Tādā gadījumā parasti nebūs problēma ar skaitļu rakstīšanu, jo atkarībā no jūsu datora parametriem ir jāraksta vai nu komats, vai nu punkts, tāpēc par to nebrīnīties, tas ir vienkārši jāpārbauda. To var pārbaudīt Windows opcijās, ja jūs strādājat ar Windows. Kāda būs atšķirība, ja es rakstīšu skaitli vai es rakstīšu tekstu un izskatīsies kā skaitlis tāpat? Šajā gadījumā ar vieninieku, jūs redzat, nekādas izmaiņas nenotiek, un šī te programma atpazīst vieninieku kā skaitli. Ja es ierakstīšu 1,3, tādā gadījumā dators man pārvērš šo 1,3 par datuma formātu. Mēģināšu ierakstīt vēl kādu citu skaitli, 9,5, arī tas tiek pārvērsts par datumu. Tas nozīmē, ka atkarībā no tā, kādi ir jūsu konkrētie iestatījumi datorā, varētu gadīties šāda situācija, ka rakstot ar punktu tiek pārvērsts skaitlis par datumu. Kāpēc tas notiek? Tas notiek tāpēc, ka ir automātiski iebūvēta funkcija, ja mēs rakstam ar punktiņu, tādā gadījumā pārvērst to par datumu. Nu, un ieslēdzās 2008. Gads, jo šajā brīdī ir 2008. Gads, kad tiek taisīts šis video. Jebkurā citā brīdī varbūt arī parādīties cits gads, un līdz ar to par to nevajadzētu brīnīties. Bet, kā jau iepriekš teicu, ir jāpārbauda, vai šie te, vai jums ir jārakst ar komatiem, vai jums ir jārakst ar punktiem. Lūk, ierakstīšu 1002, nospiežu Enter, un šajā gadījumā skaitlis nostājās nevis kā līdz šim labajā pusē, bet kreisajā pusē. Tas nozīmē, ka OpenOffice Org kalkulators ir atpazinis šo te skaitli kā tekstu, un mēs nevarēsim veikt nekādas aprēķinas ar šo te
tekstu, jo tas tik tiešām ir teksts. Tāpēc jāpievērš uzmanība vienmēr, vai teksts, vai tas ir skaitlis, nostājas šūnas kreisajā pusītē, vai arī šūnas labajā pusītē. Elementārās darbības, kuras mēs vēl, protams, varam veikt, līdzīgi kā teksta apstrādes lietotnē, ir pieejamas standarta rīka joslā. Tātad mēs varam mainīt burtu izmēru, turklāt burtu veidu, tātad fontu. Šeit ir vesels saraksts ar tiem fontiem, kuri jums ir pieejami konkrētajā gadījumā, un arī neliels viņu noformējums. Tad uzreiz ir iespējams mazliet gūt priekšstatu par to, kā izskatīsies šis teksts. Burtu izmēru varam mainīt, kas attiecās uz abiem iepriekšējiem uz iepriekšējiem logiem. Ātrāk, lai rīkotos, ir iespēja vadīt daļu no fonta ar klaviatūras palīdzību. Tādā gadījumā mēs ātri varēsim atrast, lūk, es spiedu TI un atradās uzreiz Times New Roman un varu uzklišņot uz Times New Roman fonta. Šādā veidā jūs ātrāk varēsiet noformēt to, kas jums ir nepieciešams. Attiecībā uz izmēriem mazliet plašāks saraksts uzreiz jau ir piedāvāts, kā tas ir tipiskajās teksta redaktora lietotnēs. Un tomēr, ja jūs neatrodat tādu izmēru, kāds jums ir nepieciešams, piemēram, jūs redzat starp 16 un 18 ir izlaists 17, un jo tālāk, jo vairāk ir šīs te atstarps, tā piemēram 28, 32, 80, 88 un pēdējais 96. Ja jūs vēlaties ievadīt sev nepieciešamo izmēru, tad to var vienkārši ierakstīt šeit iekšā, piemēram 19, un nospiežot Enter jūs iegūstiet tādu izmēru, kāds jums ir nepieciešams. Pārējās arī standarta iespējas trekenraksts, bold, slīpraksts, italika, pasvītrojums, underline. Ir četri iespējamie noformējumi nolīdzināšanai šūnā, nolīdzināšana pa kreisi, centrēšana, nolīdzināšana pa labi un appusējā nolīdzināšana, kas nozīmē, ja teksts būs garāks, tad nolīdzināsies appusēji šūnām. Nu un vēl ir daži specifiskāki noformējumi pārvērst skaitli valūtas formātā. Lūk, 1,30 lati. Konkrēti šajā gadījumā ieslēdzās 1,30 lati tāpēc, ka datoram Windows kontrol panelī ir ievadīts, ka mēs atrodamies tieši Latvijā un tādēļ ir ieslēgušies lati. Ja nospiežot šo te pogu jums parādās dolāri, tādā gadījumā tas nozīmē, ka jums nav iestatīta Latvija kā galvenā valsts un viņas arī atbilstošie valūtas simboli. Ja jūs uzklikšķināsiet uz procentiem, tādā gadījumā jūsu skaitlis parādīsies ar procentiem. Šajā gadījumā skaitlis ir pārāk liels, nespēja vairs ietilpt vienā šūnā, tāpēc arī šeit parādās sarkana bultiņa, un mums ir iespēja starp A un B pavilkt šo te šūnas platumu lielāku, un rezultātā skaitlis atkal ir redzams. Tāpat arī mēs varam klikšķināt šo trešo pogu un pāriet atpakaļ uz iepriekšējo standarta vērtību, tātad dzēst procentu un valūtas noformējumu. Nākamās divas podziņas mums ir no apaļošanai paredzētas, bet šī noapaļošana ir tikai vienīgi veicama uz ekrāna. Ko tas nozīmē? Ja mēs spiežam plus, tādā gadījumā noapaļošana nobīdās, teiksim tā, pa labi, un ir redzam vairākas nulas, tātad trīs zīmes aiz komata noapaļošana. Ja mēs spiežam šo te krustiņu, tādā gadījumā noapaļošana samazinās līdz tai zīmei, kuru mēs vēlamies konkrētajā gadījumā līdz veselam skaitlim. Bet, kā jūs redzat, klikšķinot uz šīs te šūnas, augšā formuli joslā, joprojām skaitlis ir 1,3. Tātad patiesībā šis redzamais skaitlis 1, ir noapaļots līdz veselam skaitlim, bet īstenībā skaitlis ir 1,3. Ieklikšķinot iekšā formulu joslā un ierakstot 1,35 un nospiežot Enter vai nospiežot zaļo ķeksīt accept, es joprojām
Esmu saglabājis skaitli 1, bet tagad veicot noapaļošanu līdz decimālu daļskaitļiem, jūs redzat, ir 1,4, jo no 5 tiek apaļots uz augšu, līdz ar to skaitlis ir 1,4. Tas ir ļoti jāņem vērā, veicot aprēķinus ar šādiem noapaļotiem skaitļiem. Ir vēl divi režīmi nolīdzināšanai, jeb nobīdīšanai varētu teikt šūnā pa labi pa kreisi. Ir iespēja izmainīt šūnām apkārt esošo līniju. Lūk, es ieslēdzu šo te līniju. Ir iespēja mainīt krāsu. Katrai šūnai atsevišķi vai visām šūnām kopā. Un ir iespēja mainīt krāsu tieši tekstam. Font color. Un pie font color mēs varam izvēlēties tādu krāsu, kādu mēs vēlamies šim tekstam. Lūk, piemēram, zilā krāsā. Ja mēs vēlamies vairākam uzreiz šūnām iezīmēt un izmainīt krāsu, protams, mums tas ir jāizdara, jāiezīmē. Kā jūs redzat, pazūd noformējums gan fontiem, gan izmēriem, bold, italic, underline. Tas notiek tāpēc, ka dažādās šūnās ir dažāds noformējums. Piemēram, ja es izvēlēšos 11 izmēru, tad uzreiz 11 būs redzams un visām šīm te šūnām būs 11 izmērs. Un es izvēlēšos citu krāsu, lūk, piemēram, sarkanu krāsu. Tādā gadījumā visās izvēlētajās šūnās ir ieslēgusies sarkana krāsa.